Viena kārtīga latviešu tautas dziesma, bet šī dziesma skanēja, kad viņi iemeta valodas karuselī. Lūk, bet, mēs uz skatuves aicināsim brāļus Tīrumus. Viņi jau tur stāv īstenībā, nemaz nepamanīja. Tad tā, kungi, nedomājiet, ka jums nav jautājumu. Stāsti man, lūdzu, kuram no jums ir tas lielākais un trāpīgākais dziedamais laika radars? Kurš pirmais pasaka, vajag vienu dziesmu uzdziedāt? Vispār es esmu vainīgs pie šī kolektīva rašanās, jo katru gadu mēs dzirdējām, ka Pārdalē ir kapelas salidojums, un mēs izdomājām, ka mēs sadarbojam. Mēs savācāmies, un mēs esam radošā apvienība brāļi Tīrumi. Mums ir salasīts kolektīvs tieši šim pasākumam. Mums ir ģeniāls akordeona spēlētājs Gunča. Mums ir baigais sitējs Reinārs. Mums ir stīgu raustītājs Jānis. Un tas bļaustītājs ir Aimārs. Lūk, un tad viens tāds mazliet citas dabas jautājums. Brāļi tīrums, lauki, saimniecība, tā nāk uzreiz prātā, vai ne? Es nezinu, gan vai tu varēsi atbildēt, ja kolektīvs salasīts, tu viņus labi pazīsti. Ceru. Labi, tad tas nebūs tik traki. Tad tu man varētu pastāstīt, ja tev viņi būtu jāslīdzina ar lauksaimniecības tehniku, kurš tad būtu kurš? Traktori, kombaini. Pa lielam var arī kafijas dzirnaviņas, ja nekas cits nenāk prātā. Kā tu viņus salīdzināt? Gonča mums visticamāk būs buldozers. Renārs tas varētu būt kāds pneumatiskais āmurs, un visu laiku kaut ko. Jānis, es nezinu, Jānis tas baigi nopietnais. Zirgstoši par visu piekabu. Un sevi aizmirsi, kas pats būsi? Es varētu būt kāds agronoma Bobiks, vecais labais. Vecais labais Bobiks. Lauksaimniecības tehniku skatuves mums ir savākta. Tagad man vēl pasaka, vai jums kādreiz gadās arī, saprotu, ka īpaši šim pasākumam mēģinot jums tā nesagadījās gadījumā. Jādzied do, pārējie, tu saki, jo tu esi vainīgs, vai ne? Tu saki, jādzied do, pārējie spīdīgi saka, nē, dziedāsim lā, un to viņi arī dara. Tava reakcija kāda? Mums vispār bija cita problēma. Mums bija šīs sastāvības paredzēts un mūzikas instrumenti bija citi paredzēti. Mēs, godīgi pateikšu, 3 stundas atpakaļ mainījām tonalitāti. Es ceru, ka trāpīs. Tas, ka sastāvs bija sākotnēji cits, bet, tāpēc mēs joprojām meklējam, ja uz nākošo pasākumu kāds no tām vara instrumentiem varētu pievienot ģeniāli. Mums kā pūtēju vajadzētu. Super, reklamēsim, ka jums vajag pūtēju, bet tagad, lai skan brāļu Tīrumu, parādīsim, tā, lai visi dzird. Vēl pāris vārdi mēs esam izvēlējušies un spēlēt Latvijas brīvvārds gabalus, slavenos belakordu ierakstus, un aicinu piedziedājumus dziedāt droši līdzi, gan jau, ja jūs neesat šīs dziesmas dziedājuši, tad jūsu vecvecāki 100 punktiņas zināja kādreiz. Mēs varam sākt, viss skan. Kad viens krustīs zos, ko palīdz man vēders, kam nav ko tur bāzt, ko palīdz man kulaks, kam nav par to gāzt. Ai holādidī, ai holādirā, ai holādidī, ai holādirā. Ko palīdz man muiži, ko palīdz man nams, ja otru perītas jau ir pārdodams, ko
palīdz mums bēdas un asaras liet, reiz dzīvē tak katram var šķībāki ģiet. Ai, kolādirī, ai, kolādirā, ai, kolādirī, ai, kolādirā. Tā vienmēr ir bijis un vienmēr tā būs, ka mākleris mālēs un skroderis šūs. Tā ķekša būs vesna un malders būs balts, un alutiņš rūkens, bet liķieris salt. Ai, kolādirī, ai, kolādirā, ai, kolādirī, ai, kolādirā. Kad meitiņa taisa par sieviņu kļūt, tad mācās tā atzīt, tā mācās tā šūt. Kad tai kā zem algas, tad aizmirsts ir viss, kā liekas tik gulēt, lai strādā nu šis. Ai, kolādirī, ai, kolādirā, ai, kolādirī, ai, kolādirā. Ko palīdz man gosnī, kad citi to slauc, ko palīdz man ķēvīt, kad cits ar to brauc, ko palīdz man meitiņ, kad cits pēc tās prec, ko palīdz man sieviņ, kad cits ap to lec. Ai, kolādirī, ai, kolādirā, ai, kolādirī, ai, kolādirā. Tikai papsi. Jā, nevā. Tā. Nākošais arī viss piedziedājums ļoti vienkārši. Visiem zināma dziesma, gan jau dzirdējuši esat. Piedziedājums ļoti vienkārši. Vēl par maz, vajag vēl. Tas ir par maz. Dziedam kopā. Meičas puišas dresē, grūti laiki sargāties, tās kā citronišas presē un pat nesaka paldies. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Vīnos kulstīt dažas puišas, tagad māca Valmierā, tādēļ, ka tie savām brūtēm alimentus nemaksā. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Brūters sabrauciņ ģauduciš, kā izstāv ir sūdrāž, kārtībnieks ir tūdaļ klātu to spēdām ķurķībām. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Mādam ģuk un mārdam bakti, viena otrai leikālei, kamēr vienai atsjās zilā ļaudis apkārt stāv un spēj. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Man Fricis plostot sācis, bikses nodzēris jau tas, Lombardā iet ielikt sievu, trūkst šķabja naudiņas. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Vecā meitā mīlē gribas, ja tā pakotina ribas, tas ko pati vecītim, puču toli ģivonim. Vēl par maz, vajag vēl, tas ir par maz. Nu, un pēdējais gabals no mūsu puses diezgan garš, bet, taču jābūt kādreiz arī kādam jautram gabalam. Tagad ir karsts laiks, mēs ar pa kaut karstu gribam padziedāt. Mēs gribam padziedāt par to garu, uzmet garu, kad pirtī aiziet. Tā kā piedziedājums ir vienkārši, garu, uzmet garu, lai es labi
pērties varu. Tātad dziedam kopā. Pirmās aiziet pirtī meitas, puiši ir vietu iesildīt. Novelk jakas, novelk leitas, novelk savu seģenī. Gar uzmet garam, lai es varu, pelties varu. Tumba, rasa, zaļu balles kā nunrūts. Mēnes spīd un zeme rasa, puisis meitus pieš pie krūts. Nu tad rausim vēl šo danci, uzsauc vestais bundzīnieks. Visi līdz ar bundu janci, iegriež tā kā tīrais prieks. Garu, uzmet garu, lai es labi pērties varu. Starp spēlē! Sito pret meitu māti, allaž mīkstām uzstātīm. Starpus galdi vienmēr klātīm, netrūks vīds, ne palatiņ. Smaidīs Anna, smaidīs Līze, un kādā žēlīgs neklāvi. Kaut kā makā tev ir krīze, varēsi tad uzdziedāt. Gar, uzmet garu, lai es labi pērties varu. Jaunais baigi ir par lieku, auga tēva sēdiņā, bet reiz trīnes sev par prieku, ievelk viņu klētiņā. Tas, kur notika, kas bija, kā gan to var pasacīt, bet, kad puiši redz, ko trīni, visi sac ar dvēselī. Garu, uzmet garu, lai es labi pērties varu. Paldies! Brāļi tīrumi, aiciniet ciemos, ja varēsim atbrauksim, varbūt citā sastāvā, bet mēs mēģināsim. Paldies!